Rightfuls. Akropoli vasaras fināla izpārdošana. Esiet sveicināti otrdienas vakarā ar TV3 ziņām šokar studijā Kristīna Anža. Uz priekšu pavirzījusies izmeklēšana par prāmja Estoniju nogrimšanu. No jūras dzelmes izcelta kuģa priekšgala rampa. Bet žurnālistu pētījums aktualizē vardarbības problēmu ģimenē. Iespējamo varmāku ar Latvijas saista diplomātiskās saites. Stāstīsim arī par šādiem tematiem. Valsts prezidents ar nozares ministrijām pārunājis sasāpējušos jautājumus iekšlietu un tieslietu sektoros. Izskan solījums sniegt lielāku atbalstu algu celšanā un nozares prestiža vairošanā. Rīgas domē koalīcijas partneri joprojām nesamierināmi. Piedāvājumā jauns sadarbības memorands par tālāko darbu. Šonakt Liepājā izdevies apturēt piesārņoto notekūdeņu noplūdi jūrā. Tagad tiek gaidīti ūdens analīžu rezultāti un vērtēs videi nodarītā kaitējuma apmēru. Pēc pērn pieredzētā nelielā krituma šogad atkal pieaudzis studēt gribētāju skaits. Pieprasītāko studiju programmu vidū aizvien noturas medicīna un datorzinātnes. Kā nostabilizēt drošības dienestu un tieslietu sektora prestižu sabiedrības acīs un kā vairot